Esiet sveicināti jūsu mājās ētrā raidījums Kuldīgas novada vēstis. Un šai reizē, šajā brīnišķīgajā dienā, esam atbraukuši uz Kabeles pagastu, lai uzzinātu gan par dažādiem jaunumiem kultūras jomā, gan arī saimnieciskajā jomā. Un sāksim ar saimniecisko jomu, par kuru mums pastāstīs Kabeles pagastu pārvaldes vadītāja Elīna Osa. Šogad pirmo, ko mēs paveicām, bija mūsu Ines Zils ģimenes ārsta prakses vides pieejamība. Mēs izveidojām vides pieejamību cilvēkiem ar kustību traucējumiem, lai būtu pieejamas medicīnas pakalpojumi ērtāk. Darbs jau uzsākām pagājušā gada beigās, bet pabeidzām tas šī gada janvārī. Tas bija viena mūsu arī prioritāte, ko mēs esam izdarījuši. Tad arī tādas lietas, ikdienišķās saimnieciskās lietas ir izdarītas, kā kapžoks atjaunots ir, Kabeles kapos arī teritorija savesta kārtībā ir. Tad ir, mēs esam veikuši sociālās mājas skursteņu pārbūvi, kas bija savu jau nokalpojis. Protams, vislielākais šī gada, ko mēs esam, tāds sapiņu piepildījums, ka mums ir gaisma Kabelē, mums ir daudz dzīvokļu māju pagalma tagad apgaismoti. To mēs veicām divās kārtās. 2018. Gadā mums ļoti noveicās, ka mums tika veikti elektrības skaitītāja rekonstrukcijas gaisa līnijas, tika ierakstas zemē tieši šajā daudz dzīvokļu māju rajonā. Un mēs noslēdzām veiksmīgu līgumu ar to pašu firmu, kas mums samazināja dubultā izmaksas un jau pagājušajā gadā ierakām kabeļus, elektrības kabeļus un šogad uzstādījām 13 jaunas LED laternas. Tagad mums tumšajā diennakts laikā ir apgaismots tie pagalmi. Tādas lietas, protams, visas citas saimnieciskās lietas. 11. jūnija vētru mums visu mazliet nošokēja un darbi tika pārkārtoti, lai to tikt galā. Vēl jau nav daļai viss ir novērsts, bet tās publiskās vietas ir viss sakārtots un parks un estrāde. Jā, arī estrādē mēs tā kosmētiski uzlabojām to vidi, estrādi paši un pārkrāsojām, pielāgojām palīga telpas mākslinieka vajadzībām un tā, lai būtu skaisti. Jā, pie bibliotekas pārflīzējām pandusu, kas bija nokalpojis un bija bojāts, un tad pieņēmām lēmumu pilnībā viņu atjaunot, un lai arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem vai jaunām māmiņām būtu pieejama arī biblioteka ērti sasniedzam. Un tādas lietiņas mēs esam paveikuši. Nākamajā gadā, kas ir arī jau mūsu sens sapnis, mērķis Kabelei un noteikti arī mums un iedzīvotājiem kopumā. Mēs gribam atjaunot, saremontēt piena ielu, kur šobrīd ir daudz dzīvokļu, ne privāta mājas. Apdzīvotības līmums ir diezgan liels un tur ir ved grants ceļš. Grants segums ir uz ceļa. Šo ceļu izmanto arī smagais transports, jo tas ir taisnākais ceļš no Sabiles ceļa braucot šeit iebraucot. Un satiksme tur ir liela, vasarās ir putekļi daudz, mēs jau cenšamies šobrīd viņu novērst ar pretputs līdzekļu izkaiso, bet tomēr, lai uzlabotu dzīves kvalitāti, mēs mēģināsim sakārtot to nākamgad. Un tad jā, un tā otra lieta, kas mums ir jāizdara, mums ir jāiekārto rotaļlaukums ir, kas mums nav, jā. Šobrīd mēs, ja būs atbilstoši laikapstākļi šogad, vēl mēs paspēsim, tad mēs demontēsim esošās iekārtas jau, lai nākamgad mēs varētu uzstādīt jau jaunas mūsu bērniņiem. Tās ir tās divas lietas, ko uz nākamo gadu mēs centīsimies izdarīt. Šeit Kabelē pie Kabeles saieta nama Sence ziņojuma dēļ redzam, ka 7. novembrī 2019. Darbību uzsāks teātra pulciņš, kuru vadīs Dace Blathena. Bet par pārējiem jaunumiem kultūras jomā mums pastāstīs saieta nama Sences vadītāja Anda Ķieģele. Novembrī ir pasākums pieminot 100 gadu Bermontiādei. Tad mums tāda radošā darbnīca būs saiet namā. Un 15. novembrī paredzēts ir erudīcijas pēcpusdiena sadarbībā ar Zigfrīda Meirovicu skolu. Es mīlu tevi Latviju. Un tad 16. novembrī ir balle. Spēlēs grupa Pļumpapā. 18. novembrī Kabeles pagasta pārvalde aicina Kabeles iedzīvotājus uz Balto Lāču koncertu. Es būšu klāt. Koncerts sāksies 6. vakarā. Un tā mums arī novembris noslēdzās. Un tad jau sāksies decembris, kur iedegsim egli,
kopā ar visiem iedzīvotājiem mazliet tāds Ziemassvētku tirdziņš ir domāts un arī tādi jastars tāds jampadracīts. Tad ir kabils senioriem, ir izdomāts pasākums un atpūts pēcpusdiena. Tad ir mazo bērnu negliet un, protams, ir vecs gads. Vecais gads, kur spēlēs balu, kur būs balu, grupa salvējuši spēlēs. Nu tā, decembrs, tā īsumā arī viss. Pat es dejoju senioru dēļ kolektīvā, kamēr var, nu vienkārši tā nu, patīk atrasties un būt kaut kur un gribās, lai būtu pagastā pasākumi, kad nav tā, kad cilvēku neatbalst vienkārši. Nu, gribās, lai arī kabilē būtu kultūras pasākumi. Es jau nesaku, ka viņi nav bijuši, bet nu, gribās pamēģināt tas un tas, kas izdodās, protams, arī kas neizdodās, vai ne, lai būtu. Lai saprastu to, ko kabils iedzīvotāji vēlās, kas labāk patīk. Un tad mēs tagad esam tādā izmēģinājuma periodā, kā varētu teikt, kas izdodās, kas neizdodās. Un kā jau viss, darbs ir tāds, nu, jā, darbs, kultūras darbs, es uzskatu, vairāk jau ir kā dzīves veids, jo, nu, ir lai kaut kas izdotos, daudz kas arī ir jāiegūld, un, protams, ir arī sestdienas, svētdienas, jā, kad, nu, tas tāds darbs, radošs darbs. Nu, runājot par tradīcijām, pašlaik mums jau ir divus gadus ir notikuši pažarnieku svētki, nākamgad tie būs 23. maijā. Okay. Kas jau mums ir arī kā tradīcija jau ir izveidojusies, šo domāsim vēl kaut ko, nu, ko vairāk piesaistīt, lai būtu iedzīvotāji atsaukumi lielāk. Tad ir doma par dēļu kolektīvu tādu kopēju sadāns estrādē, tas jūlijas sākums. Nu, tad pašlaik ir arī rudens tīrus, kas mums šogad tā, nu, izdevās. Mēs uzskatām, ka mums ļoti labi viņš izdevās, un tad septembra 2. sestdienā jau mums paliek kā tradīcija, kad mēs taisam rudens tieru kabilē. Nu, mums rudens gadtirgu bija doma, lai kuplinātu gadtirgu, lai būtu arī apmeklētājiem interesanti, izveidojami izsoli. Izsolē varēja iedzīvotāji, galvenokārt arī tikai iedzīvotāji arī ziedoja ievārījums, konservējums, dažādas dabas veltes, kas no kuram izaudzis ir. Un tad tirgus apmeklētāji varēja pa izsolē ar augšupējošu soli iegādāties. Un tiešām visas atnestās lietas tika izsolītas un cilvēki bija interesēti tajā visā. Un par saziedotiem līdzekļiem, lai ar tie kabils iedzīvotāji redzētu, ko mēs kopā varam izveidot. Mēs iegādājamies 14 rožu stādus, tepat Vānas pagastā uz rožu stādu audzētavā. Iestādījām šeit, lai nākamgad jau mūsu priecētu šie skaistie ziedi. Un nākamgad mēs noteikti atkal turpināsim tādu pašu veidu izsoli un turpināsim to dobu arvien lielāku. Un tad mēs kopā tie kabils iedzīvotāji, kopā ar pagastu pārvaldi izveidosim ļoti skaisti. Spriecēs mūs un ciemiņas mūsējos skaisti ziedi. Šogad mums izdevās augusta beigās, mums bija grupas Jurkanta balle un bija teātrs pirms balles. Pasākums izdevās gan teātras, gan bāle, kur bija ļoti daudz, mēs uzskatām, nu, pietiekoši apmeklētāji. Un tad mēs noslēdzām tādu tā kā līgumu ar grupu Jurkanta, kad augustu pēdējā sestdienā Jurkanta spēlēs kabils estrādē. Nu tā pašlaik tā. Un tad uz priekšu skatīsimies, kas sanāk, kas nesanāk, kas izdodās un kas neizdodās. Ir arī iedzīvotāji atbalsts, kas daudz no svara ir. Un galvenais jau, lai iznāktu no mājas ārā un atnāktu vai uz to teātru, vai uz to pēcpusdienu, vai uz to balli, jo mums katrs iedzīvotājs tomēr ir svarīgs un ir svarīgi viņu atsauksmi to, lai mēs justu, kad mēs esam vajadzīgi gan pagasti iedzīvotājiem, gan arī apkārtējiem, vai ne, kaimiņu pagastiem, un kad mēs esam, kad pie mums notiek un kad viss izdodās. Tādi lūk dažādi jaunumi gan saimnieciskajā, gan kultūras jomā Kabiles pagastā. Līdz ar to mūsu raidījums ir beidzies. Paldies, ka skatījāties. Atā!